Vasaras sezonā ūdens piedzīvojumu parkam tiek mainīts darba laiks. Līdz 30. jūnijam ūdens piedzīvojumu parka sporta komplekss darbdienās būs atvērts no 9 līdz 21, sestdienās no 9 līdz 19, bet svētdienās būs slēgts. Jūlijā būs slēgta visa sporta daļa. Arī augustā mazais un lielais peldbaseins būs slēgts, bet atlētikas un vingrošanas zālēs atsāksies nodarbības. Sporta daļa pilnā apjomā darba atsāks 1. septembrī. Ūdens atrakciju un spā komplekss darbosies kā ierasts līdz 22. augustam, kad uz 2 nedēļām tas tiks slēgts remontdarbiem. 3. jūnijā savu 15. darbības sezonu uzsāks Ventspils pludmales akvaparks, kuru vasaras sezonu apmeklē tūkstošiem atpūtnieku. Akvaparks piedāvā 3 dažādas baseinus, kuros ūdens temperatūra tiek uzturēta ap 24 grādiem. Pie baseiniem ierīkot 8 un 10 metru augsta torņa dažādiem slīdkalniņiem. Mazuļus priecē īpaši viņiem piemērots atrakcijas. Vēsā laikā pēc peldes baseinos var sildīties saunās vai burbuļvānās. Visu vasaru pludmales akvaparkā darbosies arī kafejnīca. Pludmales akvaparks būs atvērts apmeklētājiem turisma sezonas laikā līdz pat augusta beigām. Pirmo reizi Ventspilī jūras vārtos izcilais kamerorķestris Kremerāta Baltika un viļolnieks Džeralds Bidva. Līdzās Pētera Vaska un Beethovena skaņdarbiem klausītājus visā Eiropā pārsteigušais audiovizuālais projekts Krievija, sejas un maskas. Musorgska izstādes gleznu iespaidīgais vizuālais tulkojums. 10. jūnijā Ventspils jūras vārtos Kremerāta Baltika. Biļetes biļešu serviss tirdzniecības tīklā. Labvakar no veicīgās Ventspils, kur jau 3. dienu pēc kārtas pārspērt karstuma rekordi, ir 4:08 vakarā, tātad ēterā Kurzemes televīzija, un turpmākās pusstundas laikā palūkosim, kas svarīgs un nozīmīgs šajās dienās noticis Ventspils pusē. Turpmāko pusstundu ar jums būšu kopā es, Arturs Anšs. Iestājies lielais karstums, un tas ir bīstams ne tikai cilvēkiem, bet arī dzīvniekiem. Neatstājiet atklātā saulē piesietus mājas suņus vai mājlopus. Obligāti nodrošiniet pastāvīgi pieejamu svaigu ūdeni. Nevediet dienas karstumā pastaigās suņus, arī viņiem deg ķepas uz karstā asfalta. Pastaigām ar dzīvnieku labāk izvēlēties agru rītu vai vēl vakaru. Aiznesiet ūdens bļodu bezsaimnieku kaķiem vai klīstošiem suņiem. Tas šobrīd ir vairāk vajadzīgs kā ēdienas. Ja paredzēts pārbrauciens un transportēšana ir ilga, jācenšas ik pēc laika apstāties, lai padzirdītu dzīvnieku un izveidinātu mašīnu. Dodoties izbraukumā vai arī iepērkoties, neatstājiet dzīvnieku automašīnā pat tad, ja loks ir mazliet atvērts. Ja tiek pamanīts pārkāršanas pazīmes, un tās ir šādas. Dzīvnieki ir saguruši, tam ir nespēks, karsta āda, ātrs pulss, ātra elpošana, muskuļu trīcēšana, krampji, acu, mutes gļotāda kļūsi tumšs, sarkana vai zila, nekavējoties jāvērš pēc palīdzības pie vetārsta. Ļoti svarīgi šīs nedaudzās lietas izskaidrot un izrunāt arī ar saviem bērniem. Sestdien Ventspils pludmalē jau 18. reizi tiks pacelts zilais karogs. Karogu piešķir konkrētai pludmalei, izvērtējot 29 stingrus kritērijus, no kuriem būtiskākie ir ūdens kvalitātes, vides informācijas un izglītība, vides pārvalde un apsaimniekošana, kā arī pludmales drošība un servisi. Ventspils pludmale bija pirmā Baltijas valstīs, kas ieguva šādu statusu. Pēc svinīgām uzrunām uzstāsies Ksenija Patokina Dance Day studija, ansamblis Ventspils Brass un īpašais viesis šā gada Eirovīzijas finālists Justs. Šogad svētku laikā notiks arī grandiozs sporta un veselīga dzīvesveida pasākums starptautiskais pludmales skrējiens. Distance būs sagatavota ik viena spējām 10 un 5 km, kā arī īpašā puskilometra bērnu distance. Iestājoties siltam laikam, arvien vairāk turisti redzam Ventspils ielās. Sestdien Ventspils zilā karoga pludmalē atkal plīvos zilais karogs, bet dažas dienas jau pirms tam Ventspils kempingā tika pacelts zaļais karogs. Tas arī ir simbols tam, ka tiek ekonomiski izmantot dabas resursi un uzņēmējs strādā atbildīgi. Ventspils kempinga īpašnieks ir labiekārtošanas kombināts. Kā tas nāks, ka pašvaldībai bija jāinvestē šajā nozarē, skaidrojums sižetā. Pirmo reizi Ventspils piejūras kempings eko certifikātu zaļā atslēga saņēma 2015. gadā, kas ir kompliments labai praksē vides aizsardzības jomā.
Šāds novērtējums Ventspilniekiem ir pirmais un joprojām vienīgais Latvijā starp Latvijas kempingiem. Zaļā atslēga ir pasaulē nozīmīgākā un ātrāk augošā ekosertifikācijas sistēma turisma mītnēm. Ārzemju viesi no Vācijas, Somijas, Nīderlandes, Igaunijas ļoti novērtēja, kad mēs esam iesaistījušies zaļās atslēgas projektā, kas ir taupīt elektroenerģijas patēriņu kempinga teritorijā. Lai iegūtu zaļo atslēgu, bija jāatbilst vairākās 70 kritērijiem 12 grupās. Piemēram, enerģija taupošas spuldzītes, gaismas sensori, dušām termostati. Kempinga teritorijā atrodas atkritumu šķirošanas konteineri, plasmasa un stikls tiek šķiroti, nošķiroti arī tiek sadzīves ķīmija un kosmētika. Tāda ir eiropeiska un zaļa domāšana. Lielākoties tas ir balstīts viesnīcām un restorāniem, bet 2015. gadā viņi bija izcīnījuši iespēju arī kempingiem piedalīties šī certifikāta projektā. Reizēm pašvaldībai tiek pārmests par to, ka it kā pildām tādu privāta īpašnieka funkciju, mēs darām to, kas būtu jādara vienam uzņēmējam. Ja? Kā tas tā vēsturiski ir sanācis? Nu jā, redziet, mēs nemaz neesam atkal tālu no šīs te atkal funkciju pārklāšanās, jeb pašvaldība jau nekad nav teikusi, ka privātais nav svarīgāks par visu. Es uzskatu taisni pretēji, kad mēs to esam teikuši un visādās veidos arī mēģinājuši atbalstīt. Bet ir nozars, un tas arī ir normāli, arī Eiropā tāda praksa ir, kur privātais nesaskata biznesu. Proti, tā nauda, kas ir jāinvestē, ir pārāk garš termiņš, lai viņi atgrieztos atpakaļ. Un ne tev bankas dod uz tādiem nosacījumiem naudu, ne tu arī pats savu naudu gribi ieguldīt biznesā, kas varbūt atmaksāšanās periods ir virs 15 vai pat 20 gadiem. Šobrīd vienīgajā Ventspils kempingā brīvvietu nav. 1. janvārī sākusies rezervācija, jau februārī aizpildīja visas 43 mājiņas. Pēdējā laikā populāras kļuvušas arī traileru vietas. Štraks ģimene ir no Dortmundas un Baltiju apceļo pirmoreiz, bet pērn pabijuši Polijā. Mēs ieradāmies vakar ar prāmi no Lībeks, Vācijā. Vai tas bija ērts ceļš? Jā, ļoti labi. Aino un Marita ar traileri ceļoja jau 25 gadus. Viņi stāsta, ka tā ir iespēja vienmēr gulēt savā gultā, neatkarīgi no valsts. Mēs vēlamies apskatīt Igauniju, Latviju, Lietuvu, Poliju un tad atpakaļ uz Vāciju. Štrakas ģimene šādi pabijusi gan Itālijā, gan Spānijā, gan Grieķijā. Latvijā ir pirmoreiz. Servis ir labs, arī prāms uz šejieni, bet mēs šeit ejam tikai pirmo dienu, vajag redzēt vairāk. Statistika gan apliecina, ka vairāk kā puse Ventspils pilsētas un tostarp arī kempinga apmeklētāji ir turisti no Lietuvas. Gonda Purniec, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. 5. jubilejas reizi Ventspils slimnīca rīkoja Ventspilī dzimušo mazuļu salidojumu. Šis salidojums pulcēja pašus mazākos ventspilniekus un viņu vecākus, kuriem tā ir iespēja atkal tikties ar mediķu personālu, kuri bijuši klāt tik svarīgā procesā bērniņu nākšanu pasaulē. 2009. gadā radās ideja laikā, kad pasaulē atzīmē Startautisko bērnu aizsardzības dienu, rīkot Ventspilī dzimušo mazuļu salidojumu. Šim pasākumam par godu veido īpašu fotogrāfiju stendu, kurā redzam mūsu pilsētā pasaulē nākušie mazuļi. Kā jau tradīcija to paredz, šī fotogalerija tiek izvietot slimnīcas dzemdību nodaļā. Arī šogad iedzīvotāju atsaucība bija ļoti liela. Fotokolāžām tika iesūtīts 173 jautras un sirsnīgas bildītes. Inga Ventspilī pasaulē laida divīņas, divas puisainas, kuriem ir jau pusotras gadiņš. Bērnu laišana pasaulē bija viens no iemesliem, kādēļ viņa ar ģimeni pārcelās uz Ventspilu no Rīgas. Mūsu iemesls, kādēļ mēs no Rīgas esam pārcēlušies uz Ventspilu dzīvot, jo meitiņa piedzima Siguldā, kad vēl Rīgā dzīvojām, bet ieraugot šo te rindas secības bērnu dārziem un viss, kas saistīts ar mazajiem ar aprūpi, sapratām, ka pārcelsimies uz bērniem draudzīgu pilsētu uz Ventspilu, un tā mēs esam šeit, brāļi ir piedzimuši jau šeit, Ventspilī. Ventspilī dzimušo mazuļu salidojums, tā ir jaunajiem vecākiem iespēja vēlreiz, taču šoreiz jau bez lieka satraukuma, tikties ar mediķiem, kuri palīdzēja viņam šajā nevieglajā dzīves posmā, iznēsāt un laist pasaulē bērnus, par ko viņi pelnījušas vissiltākos pateicības vārdus. Tas vienmēr ir ļoti patīkams brīdis, kad pasaka paldies par to darbu, jo parasti dzemdības ir ļoti sāpīgas. Un māmiņai galīgi nav līdz visām tām pārējām, kas notiek apkārt. Un tad, kad bērniņš piedzimst, un viņi pasaka pavisam ātri, pavisam tā
tā it kā nemanām, paldies jums, un tad ir viss, tad ir piebildījums. Ventspils slimnīcas dzemdību nodaļa pēdējos gados ir ļoti attīstījusies. Regulāri tiek atjaunot medicīnas iekārtas, ieviest jauni pakalpojumi. Tas bija iespējams lielā mērā pateicoties Ventspils pilsētas domas atbalstam. Это у меня уже вторая доченька, и мы с Аей дружим. Наша... Šī man ir jau otrā meitiņa. Mēs ar Aju draudzējamies, laikam labākā vecmāte Ventspilī. Tāpēc jau zināju, ka arī turpmāk sazvanīsimies. Šo 16 gadu laikā izmainījušās gan palātas, gan attieksme. Tagad kā mājās, bez stresa. Обслуживание, ну так все, как домашние условия, так, без стресса. Viss notika ļoti raiti un bez aizķeršanās un tikai labākās atsauksmes, jā. Tu arī gribi kaut ko teikt, jā, paldies dakteriem. Līdz māja beigām Ventspilī pasaulē bija nākuši jau 247 mazuļi. Artūrs Ančs, Tatjana Saksa-Gans, Andrijs Kuligins, Kurzemes televīzija. Visu aizvadīto nedēļu visā Latvijā notika starptautiskā veselības nedēļa. Tās ietvaros plašu piedāvājumu klāstu sportiskās aktivitātēs piedalījās arī Ventspils. Tā bija iespēja gan pareizi apgūt nojošanu, nodarboties ar aerobiku brīvdabā, jo stāstījām iepriekšējā ziņu izlaidumā par notikušo Ventspils piedzīvojumu parka maratona iesildīšanās stafeti, kuras laikā arī tika pieveikta pilna maratona distance. Bet viena no parasti visaktīvāk izmantotajām veselības nedēļas piedāvājumiem ir tieši ūdens piedzīvojumu parkā, kur līdzās bezmaksas sportiskām aktivitātēm baseinos vai trenažieru zālē ir iespēja satikt arī Ventspils sporta dzīves vadītājus Dainu Paipalu un Uldu Boitmanu un uzdod sev interesējošus jautājumus. Tiesa, acīm redzot, siltais un saulainais vakars šoreiz ieguva priekšroku Ventspilnieku pusē, jo ūdens piedzīvojuma parkā šoreiz bija mazāk aktivitāte nekā citus gadus. Pašā cilvēki interesējas par tām lietām, kas viņiem nav tik labi zināmas. Pieņemsim, tās ir aerobiks, ūdens aerobiks, tas pats arī attiecās uz māmiņām, grūtniecēm, jo tās ir tās lietas, kur viņas nesaņemās drošību atnākt, nopirkt abonementu un pamēģināt, bet atvērto durdienā viņi sarunā draudzeni un pamēģina. Tas ir tas pozitīvais, un tāpēc arī ļoti plaši apmeklē šādu veidu cilvēki. Plus ir neliela interese trenažieru zālē, tie cilvēki paši jaunieši, kuri arī draugu pulciņā izdomā, aiziesim pasīties to trenažieru zāli, kāda viņi ir, jo ikdienā viņi saprot, ka viņi to negrib darīt vai nevar izdarīt laika trūkuma dēļ. Un baseinā ir peldēšanas interese arī cilvēkiem, tieši par peldēšanu. Peldēšanā vispār, laikam, aiz riteņbraukšanas un skriešanas, tā kā top 3, laikam. Jā, Ventspilī tas ir ļoti aktīvi tieši peldēšana, un mums nāk ļoti daudz cilvēku no rītiem peldēt, izmantot lielo baseinu, jo tas ir tiešām ļoti labs kardio treniņš. Pirms darba uzņem pozitīvas emocijas, un citi cilvēki tieši otrādi vakarā pirms gulētiešanas atnāk nopeldās, pēc tam pasēž pirtiņā un tad brauc mājās, diena ir izdevusies. Ja līdz šim šāda atvērto durdiena notika pavasarī, turpmāk tāda gaidām arī rudenī. Mēs esam šajā gadā izplānojuši, ka veselības nedēļas būs 2 reizes gadā, proti tagad pavasarī, un otra reize noteikti būs ziemā, novembra mēnesī, kad ir ziemas sporta veidi vairāk pieejami, tad arī sporta bāzes būs atvērta ziemas periodā, atvērta durdienas. Tā kā būs papildinājumi salīdzinot ar pagājušajo gadu. Pēc Paipals vārdiem, šādās akcijās piesaistot ventspilnieks peldēšanā, ūdens aerobikā vai atlētikas zālē, tikai nostiprina sportošanu kā lieliski ieradumu veicinošu. Piemēram, skriešana, kas kļūst ar vien populārāk. Man gribētos jau pateikt visiem cilvēkiem, kuri šobrīd aktīvi nodarbojas ar fiziskām aktivitātēm, īpaši iecienīti ir skriešana, jo mēs gatavojamies 19. jūnijā uz maratonu, kā Ventspils pilsētā pirmo reizi. Tātad mēs pārējām no pusmaratona pilsētas uz maratonu pilsētu, un, manuprāt, ļoti labi strādā Ventspils maratonu klubs, iesaistot gan cilvēkus treniņu nodarbībās, un tas vienkārši rada jau ieradumus nodarboties ar fiziskām aktivitātēm, un laiks šobrīd ir labs, un tā kā svaigā gaisā šīs aktivitātes noteikti ir ļoti vērtīgas cilvēkiem. Par to paldies, kad ir aktīvi, un arī mēs no savas puses darīsim visu, lai šīs aktivitātes vēl vairāk popularizētu. Līdzīgi kā pērn, arī šogad Ventspils poliklinikā bija iespēja tikties ar fizioterapeitu, mērīt asinsspiedienu un izmantot ķermeņa masas analizatoru. Veselības nedēļas mērķis ir popularizēt veselīgu dzīvesveidu un iesaistīt pēc iespējas vairāk cilvēku sportiskās, veselīgās un fiziskās aktivitātēs. Artūrs Ančs, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.
Ik gada Ventspils sociālais dienests pirms mācību gada beigām piešķir materiālu atbalstu 9. un 12. klašu absolventiem no maznodrošinātām ģimenēm. Šogad šim atbalstam doma atvēlējas nepilnu 1000 eiro. To saņems 27 bērni. 36 eiro atbalstu saņems bērni no maznodrošinātām ģimenēm, 43 eiro saņems bērni, kuri palikuši bez vecākiem. Lai saņemtu šādu atbalstu, vienam no vecākiem vai aizbildnim vai pašam skolēnam ar nosacījumu, ka viņš jau ir sasniedzis 18 gadu vecumu, ir jāiesniedz pieteikums sociālajā dienestā. Tiesības saņemt atbalstu ir vidējās izglītības iestāžu absolventiem vecumā līdz 20 gadiem. Materiālu atbalstu varēs saņemt laikā no 23. maija līdz 30. jūnijam. Nedaudzi zina, ka Ventspilī pastāv savā ziņā inovatīva bērnu muzikālā izglītošana. Irēna Irbe, kas strādā par mūzikas skolotāju Ventspils valsts 1. ģimnāzijā, pirms jau daudziem gadiem ievies mācību procesā jaunu apmācības sistēmu, izveidoja klasi ar padziļinātu mūzikas apguvi. Kā arī nevien mūsu pilsētā, bet visai Latvijā pazīstam koru Dzeguzīte. Šogad Irēna dodas pelnītā atpūtā, bet pagājušajā nedēļā notika īpašs kora 40. gada dienas koncerts. Irēna Irbe uzsāka darbu Ventspils valsts 1. ģimnāzijā pirms 50 gadiem. Šajā laikā šo mācību iestādi pazinām kā Jāņa Fabricius Ventspils 1. vidusskola. Paralēli Irēna strādāja ar bērniem arī 2. vidusskolā un pasniedz solfedžo Ventspils mūzikas skolā. Tad Latvijā tāda vai nu sagadīšanās vai kas izveidojās tāda iniciatīvas grupa, kas domāja par to, ka vajag pilnveidot mūzikas mācīšanu vispār izglītojošā skolā Latvijā. Latvijas labākie metodiķi un muzikologi sapulcējās kopā, lai izveidot jaunu izglītības programmu. Kā galvenā tika izvērtēta tā sauktā ungāru metodika. Kā stāsta Irēna Irbe, tajā laikā viesojās arī kolēģi no Igaunijas, lai parādītu, kā viņi savā darbā izmanto šo metodi. Šī apmācība bija pilnīgs apvērsums tam, kas notika iepriekš. Es braucu skatīties stundas pie dažādiem skolotājiem, kas sasnieguši jau kaut ko ar šo, pēc šīs sistēmas. Man iepatikās. Es redzēju, ka var interesantāk veidot stundas, ka var iesaistīt jebkuru bērnu darbā, ka viņam nebūs garlaicīgi mūzikas stundā. Vai viņš ir muzikāls, vai nav? Pateicoties Irēnas Irbes un Dzintara Kļaviņa kopīgam darbam, kurš tolaik bija Ventspils mūzikas skolas direktors, 1969. 1970. mācību gadā Ventspilī tika izveidot 1. klase padziļinātas mūzikas apguvē. Tie metodiķi, kas bija ieinteresēti, lai tas notiktos, lai iespējami vairāk skolu gribētu pēc šīs relatīvās solmizācijas strādāt, tie paši strādāja skolā un savus rezultātus veidā apkārt pa Latviju rādīt. Viņi apbraukāja Latviju un, ja es uzzināju, ka, piemēram, kāda metodiķa, piemēram, Helēna Lazarēviča no 3. Rīgas internāta skolas brauc ar savu klasi uz Vaņodi, tad Irbe brauc tur skatīties, kas tur notiek, ko viņi rāda. Paņemu visu to labāko, lieku savu klāt. 5 gadus vēlāk, 1975. gadā, Irēna Irbe vispirms izveidoja skolas ansambli, bet pēc tam arī kori, kam deva skanīgu nosaukumu Dzeguzīte. Kāpēc Dzeguzītes, jeb Dzeguzīte? Tāpēc, ka šī sistēma iesaka sākt pakāpi izjūtu attīstīt ar 5. pakāpi. Un 5. 3. pakāpi ir Dzeguzes motīvs kuku. Un no turienes ir Dzeguzīte. Pēc Irēnas vārdiem, pateicoties šai inovatīvai programmai, ar mūziku varēja nodarboties ik viens bērns. Nebija atlases mums uz šo klasi, bet bija, mēs uzņēmām bērnus ar, uz vecāku iesnieguma pamata. Un tā arī vecāka rakstītais iesniegumos. Mans bērns neprot dziedāt, es ģimenē arī nedziedu, bet vēlamies, lai bērns saprot, kas ir skaņa, lai viņš iemīl mūziku. Šādi bija tie iesniegumi. Ar smagu darbu, talantu un zināšanām Irēna Irbe varēja vadīt jebkuru profesionālu kolektīvu, taču viņa tomēr palika uzticīga skolai. Strādāt ar
visiem citiem bērniem, lai viņi arī attīstās caur mūziku. Jo caur mūziku tas ir neiedomājami, ko var bērnam iedot. Pirmām kārtām viņa dvēseli atvērt. Tas ir pirmām kārtām. Tas, ka viņš klausās mūziku, lai nodziedātu, vai vienkārši tāpat klausās, attīst viņa dzirdi. Man ir pedagogi teikuši, mani kolēģi, viņi labāk dzird svešvalodā izrunu, viņi labāk raksta diktātus, viņi emocionālāk uzraksta esejas, dzejoļus. Viņi ir atvērtāki, viņi ir darbīgi, viņi daudz dara un daudz var padarīt. Šogad aprit 50 gadi kopš brīža, kad Irēna Irba uzsāka darbu pirmajā ģimnāzijā. Nākamajā mācību gadā ģimnāzijas skolos kāds cits skolotājs, jo Irēna dosies pelnīt atpūtā. Taču viņa zina un tic, ka atradīsies labs pēcnācējs, kas turpinās viņas iesākto darbu un Zeguzī turpinās pastāvēt. Skolai 18. gadā būs 100 gadi mūsu skolai. Vēsturiski šeit vienmēr ir pastāvējuši labi kori. Vēsturiski. Un es domāju, ka arī uz priekšu tāpat būs. Artur Sančs, Diana Ļohnoviča, Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija. Piedzīvojot īstu trilleri, Ventspils basketbolistiem tomēr izdevās pārvarēt sīksto Liepāju trio, bet pretestību un izšķirošajā finālsērijas spēlē izcīnīt bronzas medaļas Latvijas basketbola čempionātā. Izšķirošajā cīņā Ventspilnieki savā laukumā pārpildītu tribīņu priekšā ar 72-66 uzvarēja. Sezona ir galā, un tagad varam pāanalizēt Ventspilnieku sniegumu. Ventspilnieki sākotnēji diktēja savus noteikumus un ātri vien panāca 10 punktu pārsvaru, taču tikpat ātri to arī izsēja. Viesi īsā laikā ieguva 5 punktu pārsvaru. Līdz pārtraukumam mainiekiem gan izdevās atkal atgūt 2 punktu handikapu. Trešās ceturtdaļas vidū beidzot izšāva Ventspilnieki. Aktīvi un precīzi spēle uzbrukumā, cieši pretinieku sekšana nepārkāpjot noteikumus, tas viss ļāva iekrāt pieklājīgi 11 punktu pārsvaru. Izšķirošajā ceturtdaļā šķita, ka bronzas medaļām jābūt kabatā droši, 14 punktu pārsvars, taču nekā. Liepājnieks straujiem soļiem pietuvojās mainiekiem līdz pat 2 punktu starpībai. Kārlis Mužnieks pieprasīja minūtes pārtraukumu, un tas palīdzēja. Galotni izdevās nospēlēt gudri, pacietīgi un precīzi izcīnot uzvaru. Es domāju, ka Džeki parādīja raksturu, no 0-2 ir jebkurā sporta veidā un jebkurā līmenī ir grūti atspēlēties, un viņi parādīja raksturu, un ir īpaši Lomašs mazais, ja? Pēdējā spēlē, un viņš arī bija tas faktors, kurš salauza to spēli. Loģiski, kad iesākot šo sēriju pa 3. vietu, spēlētājiem kaut kāds bija zināms emocionāls kritums, ja, bet, protams, ar to reiķināties, bet mēs tomēr atradām savu spēli, savu sastāvu, kas var cīnīties par uzvaru, un es domāju, ka spēlētāji godpilni izcīnīja šo 3. vietu. Kā jau play-offos tas ir, ja, play-off viegli nedodās, un tai komandai, kura ir lielāks raksturs, lielāks cīņas par tās arī uzvar, un kur ir pacietīgāk gan uzbrukumā, gan aizsardzībā tie tās sērijas uzvar. Šī spēle ir tāda pati spēle tā kā ar VF, viņi ir jāmāk uzvarēt. Ir cilvēki, kas māk uzvarēt, ir cilvēki, kas grib uzvarēt, un cilvēki, kas grib un māk uzvarēt. Un, es domāju, tādu cilvēku mūsu komandā ir mazliet vairāk. Pirms sezonas mērķi bija nospraust augstāk, atgūt čempionu titulu, tomēr arī bronzas godāks ir panākums. Prieks pašiem, arī atbalstītājiem. Es domāju, ka kopumā mums bija jāuzvar un mums varbūt vajadzēja arī sasniegt augstākus mērķus šogad. Arī, protams, gribētos atvainoties uzreiz visiem faniem, ka nesanāca, bet vismaz minimumu kaut kādu izpildījām, nepalikām bešā, kas principā jau bija reāli diezgan, bet protams, tāds nedēļas rūgtums vēl ir palicis, tomēr gribējās augstāk būt šodien. Sezonas gaitā, bet jau īpaši finālsērijās jau lieliski parādīja komandas jaunie latviešu spēlētāji. Piemēram, finālsērijas pēdējā spēlē rezultatīvākais spēlētājs bija Rihards Lomašs. Liels prieks par Gražulu un to, ka viņš spēlēs un var spēlēt, to jau mēs zinājām sezonas sākumā, bet viņi mazliet no tā ritma vai no tāda pārliecinoša debijas mūsu komandā patraucēja operācija, kas viņam tika izdarīta sezonas sākumā, ja, un līdz ar to, protams, spēlētājiem vajadzīgi vairāk mēneši, lai aklimatizētos. Un es domāju,
Ja mēs runājam konkrēti, tad vislielākais prieks man ir par Gražulu arī, kurš parādīja stabilu sniegumu visās sezonas garumā, kas jau rāda par spēlētāju meistarību, jā. Un Ati tas pats, jā, ja mēs runājam par latviešu spēlētājiem, jā, jo spēlētāji jau to meistarību parāda tādā Gulbis, jā, pats par sevīm arī, jā, parādīja stabilu spēli. Spēlētāji meistarību parāda stabilitāti, jā, un tie spēlētāji, jā, protams, viņi sev pierādīja no labākās puses, un bija mums arī tādas problēmas, protams, bet kopumā ņemot, es domāju, tie spēlētāji, kas mums bija un uz kuriem mēs likām tās cerības, tie arī sev attaisnoja. Šajā finālsērijā pēdējās spēlēs 2 no leģionāriem, Alans Vigins un Deriks Niks, kā arī palika uz rezervistu soliņa. Virspusēji tā ņemot, nenalizējot sīkumos, es domāju, ka ar aizsargiem mums nebija problēmas, ja mums bija problēmas ar centra spēlētājiem, kad mēs netrāpījām ar tiem, nevarētu teikt, ka viņi bija slikti spēlētāji, bet viņi varbūt nebija tie, kas mums bija vajadzīgi. Komanda turpinās trenēties ar domām jau par nākamo sezonu, bet, piemēram, Pēners jau nākamnedēļ pievienosies Latvijas izlases kandidātiem treniņu nometnē, lai gatavotos jūlijā paredzētajam Rio Olimpisko spēļu pēdējās kvalifikācijas turnīram. Maijā Olimpiskā centra Ventspils galvenajā stadionā turpinājās jaunā sezonas sakopšanas darbi. Zālēs jau kādu laiku bija sagatavots atkal uzņemt augstākā līmeņa futbola spēles, tāpat arī skrejceļš. Vēl bija jāpaveic cits apjomīgs darbs, proti jānomaina nolietoties stadiona tribīnēs esošie zilās krāsas krēsli. Kopumā strādniekiem bija jānomaina 2600 krēsli, kas jau bija krietni nolietojušies un izbalējuši. Šie krēsli nebija mainīti kopš tribīņu uzbūvēšanas brīža 1999. gadā. Stadiona pārvaldnieks Dāvis Vītols sarunā ar Kurzemes televīziju pauda cerību, ka jaunie krēsli kalpos vismaz 10 gadus. Šie krēsli ir ražoti Itālijā, un konkrētais ražotājs ir vienīgais Eiropā, kas tieši šādus Ventspils stadiona tribīnēm speciāli pielāgotus izgatavo. Visus krēslus nomainīja 2 nedēļu laikā. Savukārt futbola klubu Ventspils uzrakstu veidojušie dzeltnieku krēsli, kopumā 460 vienības, tika nomainīti 2013. gadā. Jautāts, kur Olimpiskais centrs Ventspils lika 2600 veco krēslu, Vītols atklāja, ka visi tika atdāvināti dažādām izglītības un sporta iestādēm gan Ventspils novadā, gan citviet. Piemēram, Ventspils novadā Zūra bērndārs dāvinājumā saņēma 50 krēslis. Krēslis atdāvināja arī Saldas sporta skolai un Saldas futbola klubam, vēl daļa aizceļojas Brocēnas sporta skolu un Brocēnas stadionam, kā arī citviet. Ar to Ventspils ziņu izlaidums ir galā, vēl jums mierpilnu vakaru. Mēs atkal saredzēsimies pirmdien ar labvakaru. Pašvaldības Sijā Ventspils labiekārtošanas kombināts aicina ventspilnieks izmantot iespēju piedalīties elektrisko un elektronisko iekārtu atkritumu savākšanas akcijā, kas norisināsies šo sestdienu 4. jūnijā pilsētā jau 9 rītā un turpināsies līdz 1 pēcpusdienā un svētdien 5. jūnijā Pārventā. Akcijas laikā iedzīvotāji bez maksas varēs nodot dažādu veidu elektriskos atkritumus – datortehniku, televizorus, radio, leduskapjus, elektriskās plītas un mikroviļņu krāsnes. Elektriskās teikānas, gludekļus un tā varētu minēt daudz citus mājasaimniecības priekšmetus. Sijā Ventspils labiekārtošanas kombināts kravas mikroautobusiņš, tas būs balts Sprinter markas autobus, kursēs pēc konkrēta maršruta. Jums ir jāievēro konkrēti laiki, ar ko varat iepazīties pilsētas mājaslapā. Tehniku varēs nodot tikai fiziskas, ne juridiskas personas.